Re, viss ēters ir te! Un Krievija ir izsludinājusi meklēšanā dokumentālo filmu režisoru Vitāliju Manski. Režisors ir Kremļa politikas pretinieks un jau kopš Krīmas aneksijas pārcēlās uz dzīvi Latvijā. Tiek uzskatīts, ka Manskis izsludināts meklēšanā, jo kādā savā intervijā izteicies, ka Maskavas kinofestivālā tiekot nozagti ne mazākā 85% budžeta. Krievijā pret Manski ir rosināta lieta par apmelošanu. Prasību saukt Manski pie atbildības esot iesniedzis Maskavas festivāla prezidents Nikita Mihalkovs, kurš kaismīgi atbalsta Krievijas sākto karu Ukrainā. Manskis gan apšauba, ka izsludināts meklēšanā sāktā krimināla procesa dēļ un nekādu oficiālu paziņojumu nav saņēmis. Lūk, ko viņš sacīja intervijā Latvijas televīzijas žurnālistai Marinai Lebeģevai. Vapšē, gavērē, Я получал всяческие приглашения и на них, кстати, являлся и в своё время даже ездил. Kopumā runājot, esmu saņēmis dažādus uzaicinājumus no dažādu līmeņu prokuroriem un esmu ieradies. Pat speciāli braucis uz Krieviju. На меня подавали заявления и большие чиновники, и политики, и спикеры, и депутаты парламента. Par mani sūdzējušies visādi lieli priekšnieki, politiķi, spīkeri, deputāti, apvainojuši etniskā naida kurināšanā un ko tik vēl nav inkriminējuši. Bet tajā pašā laikā es tikai centos pēc fakta atainot reālo dzīvi, mākslinieciski reflektēt ar mūsdienu dokumentāla kino paņēmieniem, veidojot filmas arī Latvijā un Ukrainā. Mēģināju ar kultūras spēku caur dokumentālo kino panākt sabiedrības attiekšanos, atmošanos no leterģiskā miega, kādā to iemidzinājusi Krievijas Kremļa propaganda. Valsts to uzskatīja par etniskā naida kurināšanu. Tādā gadījumā es vispār nesaprotu, kas ir etniskais nacionālais naids. Kaut vai pēc tā paša Mihalkova publiskās uzstāšanās, kurā viņš paziņoja, ka neeksistē Ukraiņu nācija, Ukrainas valsts, Ukraiņu valoda. Vai tā nav etniskā naida kurināšana? Bet neviens neierosina lietas, neizsludina viņu startautiskajā meklēšanā, bet es arī uz to neaicinu. Uzskatu, ka zināmā vecumā katrs cilvēks nonāks tiesas priekšā, un tā nebūs Basmanna, ja rajona tiesa Maskavā vai kāda cita Krievijas tiesa, ko var ietekmēt pa tālruni. Tā būs visaugstākā, kurai jāatbild. Un Mihalkovs, manuprāt, ir ticīgs cilvēks vai vismaz par tādu izliekas. Tātad no šīs tiesas viņam neizvairīties. Bet šī situācija ar izsludināšanu meklēšanā jūs nepārsteidz? Vai понимаете, после 24 февраля вообще сместились акценты. То есть мне вообще говорить о какой-то... Вообще считаю, что по сравнению с to ужасом войны... Saprotiet, pēc 24. Februāra vispār mainījušies akcenti. Salīdzinot ar kara šausmām, ko mēs piedzīvojam un redzam, vispārējais ir sīks. Даже нет смысла это особо обсуждать. Ну, это какие-то такие частности, ну, неприятные. Nav vairs pat īpaši apspriest. Jā, nav patīkami, bet pēc tā, ko es nesen savām acīm redzēju Bučā, citās sagrautajās pilsētās, redzēju izdegušu tehniku, kas tikus līdz Kievai, pataustīto ar savām rokām. Ko tur vispār runāt par Mihalkovu, par tiesu, par kādām problēmām uz robežām vispār runāt? Tie ir absolūti nenozīmīgi sīkumi mūsu jaunajā ikdienā. Nekas vairāk. Абсолютно несущественное обстоятельство вот нашего нового бытия, не более того.